Karot Ukrainas armijas pusē no Latvijas devušies vismaz 9 brīvprātīgie. Ar armijas pieredzi aiz muguras, tomēr ne armijas ekipējumu. Tas trūkst un ne tikai brīvprātīgajiem no Latvijas. Kaut kā izdevies atrast 4 komplektus bruņuvestēm un ķiveres, lai pasargātu karstākajās vietās esošos, taču pārējiem vēl tiek meklēts. Valstis mēs esam pateikuši, ka mēs neiebilstam, ka mēs atbalstam, mēs reģistrējam savu cilvēku došanos. Un tad jautājums, ko mēs vēl esam izdarījuši? Izrādās vairāk neko. Mēs esam tikai piereģistrējuši, pateikuši, nu tad laimīgi jums ceļu. Ja? Armijas bruņuvestes ir strateģiska prece, ko var iegādāties tikai iesaistoties aizsardzības ministrijai. Tā no savas puses Ukrainas armijai nosūtījusi dažāda veida militāro palīdzību kopumā 200 miljonu eiro vērtībā. Ministrija militāras nozīmes preces komplektējusi arī sadarbībā ar Ziedot LV, izmantojot Latvijas iedzīvotāju saziedoto. Ukrainas armijai aizgājusi aptuveni puse no 7 miljoniem saziedotās naudas. Un ja mums ir zaļā gaisma no aizsardzības ministrijas, tad mēs apmaksājam rēķinus, bet paši ar piegādi tieši nenodarbojamies. To tad nodrošina Latvijas aizsardzības ministrija vai Ukrainas vēstniecība Latvijā. Un saņēmējs tad otrā pusē ir attiecīgi vai Nacionālā gvarde, vai armija, vai noteikts teritoriālās aizsardzības vienības. Viss sagādātais nonāk noliktavā Polijā, no kuras to paņem Ukrainas armija. Taču šāda veida preces nevar nodot konkrētai vienībai vai pat cilvēkiem, ja būtu tāda vēlme. Aizsardzības ministrija no savas puses neredz iespēju sarūpēt ekipējumu brīvprātīgajiem tieši no Latvijas. Ja mēs lūkojamies no iespējām, kā iegūt ieročus vai kā iegūt formas, tērpus vai bruņojumu, tad viens veids ir tiešām caur Ukrainas armiju, jo Ukrainas armija ir atbildīga gan par viņu apgādi, gan par viņu uzturēšanu, gan par viņu arī nu, dzīvībām un kur viņus nosūta. Bet mēs zinām, ka ir ļoti daudz un dažādi privātie vai pusprivātie kanāli, arī no citām valstīm, kur cilvēki cenšas palīdzēt Ukrainai un ja šīs palīdzības ietvaros viņiem ir kaut kāda sakara, viņi tos var izmantot. Ukrainas armijas vajadzību saraksts ir garš. Lai ziedotu vajadzīgo, tas jāmeklē aizvien tālākās valstīs. Tai skaitā preces, ko var iegādāties arī civilā kārtā. Ticiet, man visā Eiropā ir beigušies droni, zābaki, ķiveres. Visi mednieki veikali ir Latvijā, Baltijā un visur izpirkt. Nu jā, diezgan jācīnās par preci. Jau pirms kāda laika bija pieņemts, ka konvencionāla kara visticamāk nebūs, un nu militārā industrija vēl nav paguvusi pārkārtoties. Tādēļ ierobežotā apjomā ir ne tikai prettanku ieroči, bet arī individuālais ekipējums, ieskaitot bruņuvestes un ķiveres, kas Ukrainas armijai pietrūks visvairāk. Tuvākais pašlaik pagājušajā nedēļā bija Francijā. Pāris, man liekas, tūkstos bija pieejami, un pārējais ir iztīrīts, jo tas, man liekas, kopumā, ko mēs redzam un kas mums ir jāņem vērā uz nākotni, ka visas šīs te preces, tajā brīdī, kad sākas karš, kļūst par deficītu, un, manuprāt, tas jautājums par drošības piegādēm, par piegāžu drošību, pareizāk sakot, ir ļoti aktuāls. Tas gan nenozīmē, ka Latvijas bruņoto spēku noliktavas būtu pavisam tūkšas. Armijai aizvien būs gatava ekipēt daudz vairāk cilvēku nekā tagad, ja būs tāda nepieciešamība, apgalvo aizsardzības ministrijā. Taču rezervju atjaunošana un jauna bruņojuma iegāde gan prasīs vairāk laika nekā iepriekš. Piemēram, sarežģītākām iekārtām nevis 3, bet jau 5 gadus. Un galvenie izaicinājumi varētu būt saistīti tieši ar kolektīvo ekipējumu, ne individuālo, kas bijis pieprasīts arī iepriekšējo militāro konfliktu laikā. Industrija nav vēl pārkārtojusies. Un mums, plānojot valsts aizsardzību, faktiski jādomā par to, ka šādas kritiskās lietas nu, vai nu ir kaut kā drošās piegādes, vai arī nu, viņas tomēr būtu jāmēģina ražot uz vietas. Piegāžu laiki būs ļoti gari. Jau šobrīd, ja mēs paskatāmies, nu, pavisam vienkārši piemēri, ja metāla piegādes pēc pieprasījuma aizņem aptuveni 6 līdz 7 mēneši, tas ir normālos apstākļos. Pieaugot pieprasījumam, es domāju, šis te laiks palielināsies vairāk kārtīgi.
attiecīgi ražošana kavēsies, piegādes ķēdes būs garas, lēnas un sarežģītas. Jautājums ir, kā šo problēmu risināt. Patrija Latvija, izmantojot vietējo industriju, cēsīs komplektē Somijas uzņēmuma Patrija bruņu mašīnas. Plānots, ka nākamgad tā šeit varētu sākt arī ražot. Tas ir Latvijas un Somijas valdību koprojekts un interese par šo projektu pieaug. Romanovs pieļauj, ka šajos laikos valstis aizvien vairāk mēģinās atrast ātrākus un vienkāršākus procesus, kā iegūt militāro ekipējumu. Pieņemu, ka vēl aizvien vairāk tiks izmantota starpvaldību. Dažādu veidu līgumu īpaši sadarbībā ar Amerikas Savienotajām valstīm, kas arī ļauj vienkāršot iepirkumu procesu. Bet tas tikai daļai atrisinās problēmu. Būs vienalga garas rindas, ilgi piegāžu laiki, īpaši skatoties pēc tā, kas tiek pieredzēts šobrīd Ukrainā. Munīcija, prettanka ieroči, bezpilota lidaparāti, dažādu veidu netiešā auguna sistēmas, artilērija, pretgaisa aizsardzības sistēmas. Tās būs ļoti, ļoti pieprasītas. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā par aizsardzības budžetu palielināšanu paziņojušas jau virkne Eiropas valstu. Piemēram, Vācija investīciju un bruņojumu projektiem plāno papildus tērēt 100 miljārdus eiro. Zviedrija tēriņu saudzēs par aptuveni 2 miljārdiem. Polija plāno dubultot savu armiju. Lielāku budžetu plāno arī Lietuva, un arī Latvija šonedēļ nolēma, ka aizsardzības izdevumi tuvākajos gados jāpalielina par vairāk nekā 300 miljoniem eiro. Tas arī nozīmē lielu spiedienu uz militāro industriju.